Labdien, Jāni! Labdien! Mēs šodien esam apbraukājuši vairākus Mārupas pieredzes stāstus, taču jūs esat vienīgais, kurš ir realizējis divus risinājumus, tā kā savā saimniecībā siltumsūkni un saules paneļus. Kā jūs nonācāt līdz šādam lēmumam? Pa lielam es biju izdomājis, ka es gribu privātu māju. Attiecīgi izvēlējos, nu es jau dzīvoju Mārupas novadā tikai dzīvoklī un mēs meklējām zemi. Beidzot mums izdevās atrast mums pieņemamu vietu par pieņemamu cenu, tāpēc es tagad dzīvoju šeit. Tomēr tas siltumsūknis to elektrību patērē, un tas kopējas mājas elektrības patēriņš gadu griezumā ir salīdzinoši liels. Baidos samloties, no 500-600 kWh gadā, 500-600 kWh mēnesī gada griezumā. Un tā kā tas to elektrību es tur apmaksāju un kaut kādā brīdī man sāka likties un es arī ieklausījos, teiksim, tajās informācijas avotos, kas ir apkārt un sapratu, ka saules enerģijas izmantošana elektrības ieguvē kļūst tomēr krietni izdevīgāk nekā tas bija pagātnē. Un es lasīju visādus informāciju. Iedziļinājos nedaudz šajā jautājumā, papētīju, izsūtīju visādas tāmas, teiksim, lai man atsūtu tāmas, cik man šis pasākums izmaksās konkrēti manam objektam. Un beigās izšķīros un pagājušā gada beigās, tas ir 2020. Gada beigās, es arī saņēmos un šīs saules paneļus uz savā zemes gabalā arī izbūvēju. Un noteikti neesmu arī vīlies to, ka es to izdarīju, jo tā tas tiešām ir kā solīts, it īpaši šogad laikam bija ļoti laba vasara un pagaidām man šie saules paneļi ienesa tik, cik solīts, un es pat teiktu nedaudz vairāk. No katra uzstādītā kilovata tie ir gandrīz 1000 kilovatstundas gadā, es domāju, tā man arī beigās būs. Šeit jūs redzat 18 paneļus. Kopējais uzstādītā jauda 6,1 kilovats. Vai jūs arī ikdienā esat zaļi domājoši? Kāda filozofija valda jūsu sadzīvē, jūsu ģimenē? Es esmu domājis, ka es neesmu varbūt tāds pārspīlēts, varbūt zaļi domājuši vai tāds ortodoksāls zaļš cilvēks, bet man ir komposta kaste manā privātmājā. Es šķiroju atkritumus. Uz veikalu es eju ar savu maisiņu. Tas ir tāds arī, ko es varu iedomāties, ir tādi lielākie mani zaļi domājošie soļi. Un tad, protams, šie saules paneļi. Un ja es to varētu atļauties, es noteikti brauktu ar elektrisko mašīnu, bet pagaidām tas nav priekš manīm. Tā kā īsumā tā par manu zaļo domāšanu. Vai esat pamanījis, ka ar savu entuziasmu esat arī pavilcis sev līdz kādus domubiedrus, kaimiņus vai draugus? Man ir draugi, varbūt interesēt. Drīzāk es pavilkos no savu kaimiņu. Teiksim, tas ir mūsu ielas. Viens kaimiņš jau ir uzlicis saules paneļus. Varbūt tas bija kā neliels papildus grūdienis, lai es to realizētu arī savā privātmājā. Ja es nekļūdos, jūs pēc profesijas esat inženieris. Jā. Un savulaik pat esat piedalījies olimpiskajās spēlēs bobsleja rindās. Arī taisnība. Tehniskā domāšana ir jūsu stiprā puse. Kuri punkti jums personīgi bija diskutabli ieviest vai neieviest vienu vai otru iekārtu? Kam jūs pievērsāt uzmanību? Tātad, kā jūs iepriekš teicu par siltumsūkni, tas bija vairāk mājas būvniecības. Būs tie, kas man realizēja mājas būvniecību, tie es sekoju vienkārši viņu ieteikumiem. Tālāk saules paneļi. Tas bija savā ziņā, es esmu inženieris pēc profesijas un tieši saistības ir ar elektrību. Es strādāju ar elektrību saistītā uzņēmumā. Tā kā man daudzi jautājumi varbūt bija vairāk skaidri nekā cilvēkam, kas ikdienā nav ar elektrību saistīts, vai ne? Tā kā saules panels beigās ražo tomēr elektrību. Tas jautājums man bija skaidrs un apskatoties skaitļus un noticot visām šīm garantijām, kas un arī citu lietotāju pieredzes stāstiem, es arī izšķīros realizēt šo projektu. Jā.
Mārupes novads. Jūs esat ikdienā. Cik tas ir zaļš šodien? Zaļš, pavaramies apkārt. Man ļoti patīk Mārupes novadā, kad nav šīs daudzstāvu apbūves, kad es staigājot pa novadu redzu debesis, ko Rīgas centrā. Tu vienkārši tu tā neaizdomājies, bet tu bieži vien neredzi. Tu redzi tikai mazu gabaliņu no debesīm, kas ir tieši virs tev virs galvas, bet šeit tas ir visapkārt. Un, piemēram, dažas minūtes no Mārupes centra es šeit redzu mežu. Man gar sētu skraida stirnas. Tas ir tas, kas man ļoti priecē. Jā. Un, ko es vēl varētu teikt par zaļumu? Ja mēs runājam par Mārupes novadu, kā varbūt kaut kādus zaļi alternatīvās enerģijas iegūšanas risinājumu ieviesēju, nu tad tur ar to zaļumu droši vien ir, kur vēl tiekties. Ir daudz, kur to noteikti var realizēt. Mārupes novadam varbūt savos objektos, kas ir viņam varbūt piederošs, būtu krietni vienkāršāk, bet ir jau, man liekas, arī kaut kādi pirmie risinājumi jau ir. Man liekas, Jaunmārupes pamatskolā es esmu redzējis uz jumta, ir saules paneļi tie paši. Es nezinu, kā viņiem ar viņiem veicās, droši vien, ka jūs viņiem varat pajautāt. Bet tātad, es domāju, Mārupes novads arī varētu būt kā tāds saviem iedzīvotājiem rādīt piemēru un savos objektos ieviest šos alternatīvās enerģijas iegūšanas risinājumus un viņus noteikti plaši arī reklamēt. Jā.